Lielu prieku daudzreiz sagādā tas, ka dabā var vērot ļoti skaistas dabas parādības. Varavīksni varbūt ir pierasts jau redzēt, bet dubulta varavīksne ir retāka dabas parādība. Tas ir tad, kad saules gaismas stari pilienos atstarojas divas reizes un arī krāsu izvietojums ir pretējs. Un mēs ļoti priecājamies par skatītāju atsaucību un iesaisti sūtot un daloties ar skaistām fotogrāfijām, kuras ir uzņemtas dabā. Un dabā ir jāiet, laikapstākļi lutina un nav ko sēdēt iekštelpās. Bet ātrumu nevajag pārkāpt. Ja? Jāizmanto tā vasara, kamēr vēl var. Jā, vasara tik tiešām jāizmanto, jo arī šodien valsts lielākajā daļā ir gaidāms karsts laiks. Gaisa temperatūra daudzviet paaugstināsies līdz 25-28 grādiem. Nedaudz vēsāks laiks dienas laikā saglabāsies Kurzemes piekrastē, galvenokārt Rīgas līča piekrastē, kur gaisa temperatūra būs 20-22 grādu robežās. Valdošais būs lēns līdz mērens austrumu puses vējš. Nokrišņi šodien nav gaidāmi. Arī Rīgā diena ir gaidāma vasarīgi saulaina un karsta dienas vidū gaiss iesils līdz 24-26 grādiem. Un nedaudz vēl par to, kāda laikapstākļa gaidām turpmākajās dienās, tad līdzīgi laikapstākļa saglabāsies gan trešdien, gan arī ceturtdien. Valsts lielākajā daļā ir gaidāms karsts vasarīgs laiks līdz 25, dažviet valsts dienvidos līdz 28-29 grādiem, bet nedaudz vēsāks laiks saglabāsies Rīgas līča Kurzemes piekrastē, kur gaisa temperatūra 20-22 grādu robežās.